Dažāda veida droni, munīcijas, automobīļi un pat ēdiens. Tas viss Latvijā ražots un izmantojams. Kā piemēram, militārās amfībijas. Uzņēmums interesantā izskata visurgājējiem dod jaunu dzīvi, lai karavīri un zemesargi varētu gan vieglāk pārvietoties, gan pārvietot militāro tehniku. Jau 20 amfībijas ir iegūšas jaunu elpu un lielākoties tās izmanto zemesargi. No neejošiem benzīna dzinējiem, kuri jau no 70. Gadiem tiek aprīkoti ar karburatoru sistēmām, ar lieliem degvielas patēriņiem, liekam iekšā dīzeļu dzinēju, veidojas kaut kāda savā ziņā ekonomija. Jā, arī munīciju var ražot Latvijā. Uzņēmums Vairog EU munīciju ražo jau pusotru gadu. Ceļš līdz tām vedis jau laiku iepriekš, kad tas izgatavojas iekārtas, kas ražo pašu munīciju. Nu jau uzņēmums sadarbojās ar Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Mums ir pašiem sava balistiskās testēšanas laboratorija, kas šeit Latvijā ir, tā ir unikāla lieta, kas nav kaimiņu valstīs. Mēs varam savu saražoto munīciju testēt, pētīt balistiku un uzreiz attiecīgi uzlabot, mainīt sastāvu, izejvielas. Ja mēs redzam munīciju ar tādu galu, jā, tad tā ir mācību munīcija, jeb salūta munīcija, ko izmanto mācībās. Ja mēs redzam munīciju ar tādu melnu galu, tad ja būs bruņusitēji, sarkanu trasieri. No attāluma varētu šķist, ka šī ir liela oranža spēļu lidmašīna, bet nē. Tas ir Latvijā pilnībā izstrādāts un komplektēts bezpilota lidaparāts, kā mērķis pretgājas aizsardzības mācībās. Šis konkrēti ir mūsu jaunākais modelis ar lidojumu attālumu līdz 300 km, kas, protams, šādam variantam nav vajadzīgs, bet viņam ir iespēja arī ievietot kravu līdz 6,5 kg. Kopumā pasākumā piedalījās 40 dažādi Latvijas uzņēmumi, visi pilnībā gatavi dzimtenei nodrošināt nepieciešamo. Mums ir precīzāk jākartē, precīzāk jāidentificē tie produkti, kas ir šeit uz vietas arī saražojami, kas mums ir nepieciešami un tādējādi arī dodot, teiksim, konkrēti skaidrs signāls arī mūsu industrijai, ko tad īsti arī, kurās jomās mums arī ir jāsadarbojas, kurās jomās mums jāmeklē arī kopalode. Vienlaikus esot jāmeklē arī ārzemju sadarbības partneri, lai daļu no viņu ražotā varētu lokalizēt arī Latvijā. Aleksandrs Trauma, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.